Kad zeme jums drēb zem kājām, tad vienīgais, ko jūs varat pateikt, ir populisms. Tad, kad zeme jums drēb zem kājām un saprotat, ka visi nolaist līdz kliņķim, jūs sakat populisms. Kad Latvijā valda maksātnespējas mafija, tiek īsti nosaukti vārdi, uzvārdi, konkrēti darījumi, jūs sakat populisms. Kad OIKA afēra tiek konstatēta, jūs sakat populisms. Jūs sakat populisms viss, kas ir pret jūsu darbiem. Tas ir populisms. Dzintars Rasnačs melo. Viņš uzsāk šodien savu runu ar to, ka šodien ir 14. jūnijas. Un tiešām šodien ir 14. jūnijas un 77 gadus atpakaļ. Komunistiskais režīms izsūtīja simtiem tūkstošu latviešu uz Sibīriju, deportēja. Jūs, Rasnačs, 88. gadā iestājāties komunistiskajā partijā un jums bija šāda te grāmatiņa. Un jums bija tāda grāmatiņa. Un jūs bijāt komunists. Un jūs iet Nacionālā apvienībā kā komunists. Līdz šim Saeimā bija 30 nodefinēti komunisti. Paši visi zināt. Tagad mums ir 31. Nē, tas ir Rasnačs. Diemžēl tas ir Rasnačs. Un jūs tagad smejaties. Jūs smejaties par to, ka mēs esam pieprasījuši demisiju Dzintaram Rasnačam par to, ka beidzot ir nosaukti uzvārdi, schēmas, milzīgi daudz iesaistītas naudas. Un koalīcija saka, ko mēs darīsim, ka nebūs Rasnačs, nebūs valdības, nebūs Ašrādeni. To arī darīsim, strādāsim tālāk, uztaisīsim normālu valdību. Kas nemazgā naudu, kas netais PVN schēmas, kas netaisās kaut kādā veidā apiet. Tas, ko es gribētu teikt, kāpēc Dzintars Rasnačs melo. Vakardien es skatījos tiešraidi Latvijas sabiedrisko televīziju. Principā vienīgais, ko varēja dzirdēt, stop, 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 stop. Tāds bija raidījuma vadītājs, kuram naudu maksā Latvijas nodokļu maksātāji. Tur atradās tikai viens opozīcijas pārstāvs, un tas bija Aldis Gobzems, kurš sauca skaļi vārdus un uzvārdus. Kā rezultātā viņam tika slēgts ārā mikrofons, lai Rasnačs varētu runāt. Savukārt Rasnačs izplatīja vakardien melus sabiedriskajā televīzijā par nodokļu maksātāju naudu. Viņš teica, ka cita televīzija, un šajā gadījumā tā ir Rīga TV 24, kas jūs ir aicinājusi regulāri uz tiešraidē, uz raidījumiem, skaidrot, kas notikās. Maksāt nespējas, manuprāt, bandīts, bunkus, tika nošauts. Kurā datumā? Kurā datumā? 30. maijā Rasnačs Facebookā. Visreiz dzīvē notiek pirmo reizi. Šovakar bija man debija supošanā. Nu tā, supošana, tas ir tāds dēls ar āri, ja jūs pensionāri nezināt. Nu tā, ar to piepušamo supu tā diezgan drebelīgi. Sākumā sanāk, vēlāk jau pierod. Kurp īsti jāskatās, kad ārē tālēs zilajās vai arī uz supa priekšgalu? Pierīgā, ar visu bildīt. Rasnačs, tas ir valsts vīrs, tas ir valsts vīrs, kad viņam ir jānāk ārā ar paziņojumu, kas ir noticies, kad ir nošauta amatpersonā, nošauta pasūtījuma slepkavība, viņš supo. 2. jūnijas, nākamā bilde. Šodien apmeklējām amatnieku gadatirgu Brīvdabas muzejā. Patīkams notikums kopā ar Aldu Ozolu 2. jūni. Kā bija? Patika? Patika? Izklaidējies? Ejam tālāk. 7. jūnijas. Viņam joprojām raksta, lūdzu, kad jūs atnāksiet uz interviju. Atbildi. Diemžēl esmu spiests informēt, ka aizņemtības dēļ šī brīža situācijā ministram nav iespējams piedalīties tavā raidījumā, lai komentētu sociopolitiskos notikumus. Sarotu saprati, Andris Vitenburgs. Dīvaini, ka ne iesalnieks. Parasti jau iesalnieks atbild. Vakardien, 13. jūnijas. Labdien!
Diemžēl esmu spiests informēt, ka aizņemtības dēļ šī brīža situācijā ministram nav iespējams piedalīties raidījumā, lai komentētu notikumus. Un tagad tas, ko jūs vakardien teicāt, ka šī televīzija, redziet, ir uzspirkta, jo tur tiek izskanēti fakti, tur izskan fakti, reāli fakti, jo tur cilvēkiem ļauj runāt, tur neslēdz ārā mikrofons, tur tika nosaukti vārdi. Un tie tika, viņi ir nosaukti, un sabiedrība to zina. Un viņi to zina. Savukārt, jūs vakardien, ko jūs izdarījāt kā tieslietu ministrs, pirmajā savā uzrunas minūtē jūs izvilkāt ārā A4 krāsainu lapiņu, kur es tiekos ar, manuprāt, bandītu Sprūdu. Es un Sprūds? Ko man, kāpēc? Es nesaprotu. Tiešām tā kreativitāte jums ir tik zema. Ko jūs Haritonovu nevarējāt atsūtīt? Ja es eju pa ielu, man nāk pretī Sprūds, ko man darīt? Man bēgt no tā bandīta? Ko man darīt? Ko man darīt? Vienīgais, ko viņam var pateikt, ka viņam ir ļoti, ļoti bezgalmīgs krekls. Nākamreiz Haritonovu atsūt, lai nofotografē. Ir Haritonovu numurs? Es domāju, ka ir. Vai ar rabarberiem pamēģināt? Nākamā lieta. Vakardien jūs minējāt, ka ko jūs te runājat par vecām lietām? Tas jau bija pirms 2 gadiem, 3 gadiem. Jums kā tieslietu ministram ir kaut kāda vispār nojauta, cik ilgi tā kā krimināla atbildība var stāties, cik ilgā laikā spēkā? Cik ilgā laikā? Tur kaut kādi 10 gadi ir, ne? Un tas, ka jūs sakat, ka tas jau bija pirms 2, tas jau nekas. Tas var tā būt. Tāpēc, ka jūs esat rasnači. 10 gadus jūs tieslietu ministrijā strādājat. Ziniet, ko izdarat? Jūs labāk paskaidrojat, kādā veidā Saeimas juridiskā komisijas priekšsēdētājs Gaidis Bērziņš var atrasties. Kur jums ir birojas, Bērziņa kungs? Varbūt jūs pats atnāciet, izstāstiet. Manuprāt, jums birojas ir Strēlnieku ielā 9. Strēlnieku ielā 9 kopā ar Ilmāru Krūmu, kurš tika arestēts kopā ar Sprūdu. Un arī šodien jums tur ir birojs. Un arī šodien jums tur iesiet un pie viena galda sēdēsiet. Un tad jūs man sakat, ka es ar Sprūdu tiekos. Šodien visi tie, kas nobalsos pret, vai atturēsies, vai nebalsos, atbalstīs maksāt nespējas mafiju Latvijā. Šis ir tāds un tieši tāds precīzs balsojums. Rastačkungs, es nezinu, vai jums ir kaut kāda vispār cieņa pret sabiedrību. Vai jūs dzīvojat savā mazajā Twitter burbulī ar savu vienīgo sekotāju iesaunieku? Bet esiet vīrs. Piespiediet to pogu un pasakiet, ka jūs demisionējat. Jums vēl, es domāju, pusdzīvi priekšā. Es domāju, ka Murnietis kundze šodien būs kādā vizītē, tad jums nevajadzēs mani pārtraukt, bet kā būs, tā būs, labi? Tad šajā pieprasījumā jau ir kods uz absolūtāko pretrunu, kolēģi. Saldus komunistiskās partijas, Saldus rajona, pirmais sekretārs, Augusts Brigmanis, no ZZS, no 85. gada strādājis līdz 87. Pēc tam 90. gadā dibinājis Latvijas komunistiskās partijas viens no veidotājiem. Šobrīd pieprasījuma komisijas vadītājs, kurš saņem 800 eiro klāt pie savas algas. Mēnesī Brigmaņa kungam no ZZS ir aptuveni 3800 eiro alga. 22 pieprasījumi ir bijuši šeit komisijai, kur vada bijušais komunists, kurš ar to, manuprāt, lepojās, Brigmanis, kur visi pieprasījumi ir noraidīti, saņemot par to algu.
pieprasījumā tiek principā jautātas atbildes uz ļoti būtiskiem sabiedrībā sasāpējušiem jautājumiem. Lai komunists Brigmans saprastu, cik daudz sasāpējušie jautājumi ir, es mēģināšu varbūt vizualizēt. 40. gados manā ģimenes mājā Teikā mans vecaistāvs slēpa 5 cilvēku ēbreju ģimeni pagrabā vairāk kā pusotru gadu. Un ārā viņi nenāca, dienas gaismu neredzēja. Jo apkārt braukāja čekistu Pobeda, jeb Berta, un vāca visus prom. Tas bija Teikā, Rīgā. Ir pagājuši cik gadi kopš 40. Gada komunistu Brigmani? Kas man ir skaidrs par komunistu Brigmani? Tur man jautājumu nav. Man ir jautājums par pārējiem deputātiem, kas ir nobalsojuši pret šo te pieprasījumu. Un viņu uzvārdi ir sekojoši. Rībena, Nacionāla apvienība. Pie reizes komunista Brigmaņa, kas jūs esat vietniece, ja tajā komisijā, arī 300 eiro saņemat par to. Jūs nobalsojāt pret, kā jūs vispār varējāt to roku pacelt pret Nacionālās apvienības pārstāvi. Jūs man stāstījāt, un ko viņi man stāstīja? Viņi man stāstīja, ka viņi nobalsoja pret, tāpēc, ka ja viņi nobalsot par, tad Kučinskim būtu jāatkāpjas. Kas tas par nonsensu? Kučinskim, ministram, kāda starpība, viņi visi ir ministri. Te ir jautājums par to, ka lūdzu, es jums pēc nepārtrauciet man, cik jūs izturējāt? Turpiniet debatas, nesarunājieties ar sēdes vadītāju, jums var tikt arī atņemts vārds. Lūdzu, turpiniet debatas. Rībens kundze nobalsoja pret, jo domāja, ka kritīs valdība. Rībens kundze nesaprot, ka tas ir pieprasījums. Pieprasījums ir dot sniegt atbildes uz jautājumiem. Neviens jautājums pieprasījuma komisijā nekad nav bijis virzīts tālāk. Protams, ka daudze no ZZS arī ir nobalsoja pret Malacis daudze. Harju no vienotības, Klauš no ZZS. Es nezinu, viņš bija komunists, nebija, ir kā gadi ļauj būt komunistam. Kozlovska. Labdien, Kozlovska, jūs jauni deputāti vēl esiet. Malacis ļoti labs balsojums pret no ZZS. Lībiņa Egneri jauka. Šķiet gudra sieviete, bet no vienotības nobalso pret. Nu, un Ražuks. Ražuks. Nu, Ražuks, kur ir Ražuks? Labrīt, Ražuks. Jā. Ražuks arī nobalso pret. Un šie te cilvēki no koalīcijas neatbalsta priekšlikumu, kas ir vitāli svarīgs Latvijas nācijai kā tādai. Beidzot, lūdzu, atveram vaļā parādam, kurš ir komunists, kurš ir jau pateicis, ka viņš ir komunists, kurš ir čekists, kurš nav čekists, vai ne? Normāla lieta. Man nekas nesajūt. Man liekas, ka jums ir sajūtas. Šeit ir, jūs meklējat blusas, nu, ja arī atrodat, ka kaut kāds vārds varbūt ir nepareizi uzrakstīts, pieņemsim, vai ne? Kad komisija, kad tiek pieprasīta, pieņemsim, kādā veidā iztērē šo te pusmiljonu. Nu, paskaidrojiet. Labi, neskaidrosiet. Nevar to skaidrot, vai ne? Tad tiek jautāt, nu labi, nu ja komisija ir izveidota, varbūt pasakiet, kas tad tajos maisos ir. Nē, nevar. Nacionālā apvienība ar mūrnieces bijušo vīru priekšgalā uzkāpj uz tribīnas un saka, ka mēs vērsim vaļā kaut kad tad. Kaut kad tad. Sabiedrība pieprastu atvērt tagad. Jums vajag vilkt gumiju. Cik gadu šī gumija tiks vilkta? Jums ir, es saprotu, tur, nu, tā kā šādi te jūs turaties viens pie otra, tāpēc, ka varbūt tur, nezinu, karjeras kāpnes vai kaut kā tā, Brigmaņa kungam taču atkal jāved nākamā frakcija būs un tā tālāk. Bet pati būtība, Saldus rajona pirmais kompartijas sekretārs nobalso pret virzību pieprasījumam, kas ir noticies gan ar naudu, gan ar šiem te čekas maisiem. Tas taču ir mēs taču Brigmani, cik mēs lamājāmies pirms gada tajā pašā komisijā, ko vadīja mūrniec bijušais vīrs. Mēs tikāmies ētikas komisijā, kur jūs visai Latvijai izstāstījāt, ka jā, jūs esat komunists, jo tēvs jums tā lika, lai dzīve labāka būtu, nosaucot mani par idiotu. Un šajā dīvainajā, nu, visā pasākumā ir tā, ka
saskaņa nobalso par. Tiem, kuriem it kā vajadzētu balsot pret, viņi nobalso par. Un man kliedz šeit virsū, kad es neesmu saprats, par ko bija pieprasījums. Vai man tas neliek kaut ko aizdomāties? Man tas liek aizdomāties. Man liek aizdomāties, kāpēc Nacionāla apvienība nobalsoja pret. Man liek aizdomāties, kāpēc vienotība nobalsoja pret. Man liek aizdomāties, kāpēc jums ir izdevīgi vilkt šo garo čekas maisu plejādi tik daudz gadus. Es tos maisus redzēju. Nu, fotogrāfijās, diemžēl. Neuztraucieties, neesmu bijis viņiem klāt. Starp citas arī tur neesmu. Bet tie maisi ir reāli veci kartupeļu maisi ar caurumiem. Laizāns kundze, mēs redzējām komisijā, kāda viņa izskatās. Viņa izstās briesmīgi, mums rādīja bildes, varbūt jūs nebijāt. Varbūt atkal komunists Brigmans vadīja sēdi, es nezinu. Es tiešām neatceros. Bet maisi ir veci kartupeļu maisi ar lieliem caurumiem, reāli fiziskiem caurumiem. Un visi sabiedrība jau zina, ka tagad mēs runājam, ka Godmans no viņiem ir it kā kaut kur pasprucis ārā. Tas dzirdēja Latkovskis teica, ka tagad viņš nāks un izpētīs kādā veidā. Kaut kāds pētnieks izpētīs, līdz kuram gadam? Līdz 3087. Gadam viņš pētīs, kurš tur ir pazudis no tā caurā maisa. Par kādu lustrāciju mēs te runājam? Kas tas tāds pa zvēru? Vispār te nav tāda. Tas vispār nav svarīgi. Svarīgi ir noraut rokas bremzi un neļaut ne šām te svarīgām pieprasījumam vienam no 22 kārtējiem. Noraut rokas bremzi, lai nekādā veidā nevarētu iegūt informāciju par to. Jo sabiedrībai tas nav jāzina. Izrādās, ka nu sanāk, ka bijušie komunisti un čekisti principā manā valstī neļauj man uzzināt, kas ir tie komunisti un čekisti bijuši, kas mums ir darījuši pāri. Kas man ir manus rādus aizveduši prom, kas ir entās simtiem tūkstošu ģimeņu vienkārši iznīcinājuši, kas ir visu šo te genocīdu pret Latviju uzsācis. Es to nevaru uzzināt, tāpēc, kad bijušie komunisti un čekisti vada manu valsti. Kas notiek? Lūdzu atbalstiet šo te priekšlikumu. Tālāk pieprasījumu atvainojot tālākai virzībais priekšlikumu. Es gribu redzēt, kā jūs nobalsosiet. Sabiedrība arī gribētu redzēt jūs balsojumu. Koalīcijai tā kā, nu, sejas ir sastinguši. Tiešām no visas Saeimas koalīcijas par šo te sensitīvo jautājumu koalīcija atsūta Rībenu un Kalnozolu par to runāt. Nopietni! Tas ir viss, kas jums ir? Tas ir viss tas pulveris? Vairāk nav? Tiešām nav vairāk! Rībena un Kalnozols aizstāvēs koalīciju par čekistu jautājumu. Kaimiņa kungs, lūdzu, runājiet par pieprasījumu. Atgriezieties pie tēmas. Es esmu atgriezies. Debatēs, es esmu novirzīšanās no tēmas jā. Nav pieļaujama. Jums var atņemt vārdu. Tātad viens no runātājiem no ZZS šeit minēja, ka tad tālajā labajā saulainajā 87. Gadā, kad viens no ZZS frakcijas vadītājiem šobrīd kļuva par šo te Saldus pirmo kompartijas sekretāru, vai ne? Pieņemsim. Par tad tur bija daudz talantīgi jaunieši. Viens no tiem talantīgiem jauniešiem, acīm redzot, bija gan. Kaimiņa kungs, lūdzu, runājiet par pieprasījumu. Es runāju par pieprasījumu. Nē, lūdzu, runājiet par pieprasījumu būtību. Pastāstiet, kas ir darīts komisijā ar šo te 0,5 miljonu naudu, kas ir izdarīts, kas ar tiem visiem maisiem ir. Varbūt dodiet uz priekšu virzību, sabiedrība ir ienesēta, grib redzēt. Un ko es aiz muguras dzirdu? Vienīgi āmurs išanu. Āmurs išana. Mūrnietis, kundze, jums to vajadzētu tagad reāli. Nedebetējiet ar sēdes tiešām. Vadītāju. Tātad perspektīvie cilvēki tālējā 87. Gadā bija Brigmanis, Lembergs, Reirs. Kas tur vēl bija no tiem? Kas tur, cik tie vecie komunisti bija? Es taču, kas tur vēl bija? Kaimiņa kungs, tu es jums aizrādīju trešo reizi, runājot par pieprasījumu. Katrā ziņā esiet, tik laipni, tomēr šo pieprasījumu. Jūs viņu nedrīkstat neatbalstīt. Nu, tagad jau vairs nedrīkst, jo rekur, nu, nāks vēlreiz jau iepriekšējais runātājs un mēģinās rehabilitēt šo te bijušo komunistu. Man vecmāmiņa teica, kurai šodien 80 gadu dzimšanas diena, ka nemēdz būt bijušo komunistu. Nē, tāda viņa paliek. Par 39 pret 51 atturas 3 pieprasījums ir noraidīts.
kādā veidā Daugavpilī šī brīžējā pašvaldības vadītāja Eigima vietnieks ar uzvārdu Aivars Zdanovskis, kurš CVK mājaslapā ir atzīmējis, ka ir sadarbojies ar PSRS, Latvijas PSR vai ārvalstu valsts drošības dienestiem, izlūku dienestiem vai pretizlūkošanas dienestiem, kādā veidā šis cilvēks var atbildēt par izglītības jautājumiem Daugavpilī. Vai tā ir normāla situācija, ka bijušais cilvēks, bijušais VDK aģents, un manuprāt, nav bijušo VDK aģentu, bijušo. Kādā veidā var būt tāda situācija, ka pašvaldības priekšsēdētāja vietnieks, bijušais VDK cilvēks, atbild par izglītības jautājumiem Daugavpilī? Tas ir ļoti politisks jautājums, saistīts taiskait ar likumdošanu. Par vēlēšanām es jau pieminēju, kad ir nav jau pilnīgs, nav noteikts Latvijā pilnīgs ierobežojums. Uz pašvaldību vēlēšu pašvaldību deputātiem nav, precīzi. Aģentiem ir jābūt tikai atzīmē, lai sabiedrība, kas izšķirās par konkrēto kandidātu, ņem to vārā vai neņem vērā. Nu, man liekas, deputāti, tā nav normāla situācija, kad VDK, bijušais VDK cilvēks atbild par izglītības jautājumiem Daugavpilī, kā vietnieks, viņš ir Eigimam vietnieks. Un nav svarīgi, vai ir Eigims, man liekas, Eigimam man ir kaut kāda sakars ar VDK, es jāpaskatās. Bet tā ir amorāla situācija mūsu valstī šobrīd. Varbūt jūsu viedoklis kāds, šis konkrēts gadījums, varbūt jums ir viedoklis, varbūt jums ir. Maiziešu kungs ļoti pareizi atbildē, jūs paši esat tā nolēmošie, jūs paši izņēmat ierobežojumus deputātiem, tad kāpēc jūs tagad jautājat amatu personu? Tad cienījumie deputāti, mums, es domāju, šī situācija ir, ka jāmaina, jo pašvaldība deputāts bijušais VDK cilvēks nevar atvainojot man nodarboties ar šādiem te jautājumiem brīvā Latvijā. Tas nav normāli. Jūs lūdzu ņemiet šo vērā, un es esmu uz to tā kā vēršas uzmanību, un lūdzu atveram čekas maisu pēc iespējas ātrāk, digitāli, nedigitāli, dariet, kā tas ir vajadzīgi. Naudiņu vēl vajag, atradīsim, ja vajag, bet taisam viņus vaļā. Nu ko, laipni lūgtu saimā. Tātad, šobrīd valstī ir tā, ka cilvēki, kas ir bijuši ziņotāji vai aģenti PSRS tur čekā, tie šobrīd var būt deputāti jebkurā Latvijas pašvaldībā. Saimā viņi strādāt nevar, lai tā nebūtu. Es piedāvāju mainīt likumu, saucās pašvaldību vēlēšanu likumus, un man jāsaka paldies maniem kolēģiem, kas man ir atbalstījuši. Tas ir Ilmārs Latkovskis, Rihards Kols, Ritvars Jansons, Ringals Balodis, Edvards Smiltēns, Imants Parādnieks, Ines Laizāni ir parakstījuši šo, un nākamajā sēdē jau par to tiks diskutēts, lai uz nākamajām pašvaldību vēlēšanām neviena čekista pašvaldībās vairāk nestrādātu. Lūk, manuprāt, ļoti svarīga lieta mūsu Latvijai. Visu labu! 28 gadi. Pēdējo 18 gadu laikā Latvija ir pametuši 600 tūkstoši Latvijas iedzīvotāji. Šobrīd es skatītos varbūt uz Tautas partijas deputātiem. Tautas partijas deputāts Klauš, kur viņš ir? Re, kur sēž, skatās kaut ko. Klauš, ja? Tautas partija. Kučīnskis, ministra prezidents. Tautas partijas deputāts. Boķis. Tautas partijas deputāts. Kad Kalvīds bija pie varas, kad bija gāzi grīdā politika, tad cilvēki masveidā vienkārši pamet mūsu valsti. Katru dienu, arī šodien, 35 Latvijas iedzīvotāji pamet mūsu valsti. Ar visām savām mantām aizbrauc prom. Dēļ jūsu bezdarbības, 18 gadu laikā arī tu, pensionāru federācijas vadītāji. Par ko jūs smejaties? Pēc tam 10 gadus vienotība ir valdībā. 10 gadus jūs vadat valsti ar Dombrovski un visiem pārējiem. 10 gadus. Jūsu valdīšanas laikā ir vismaz 200 tūkstoši cilvēku aizbraukuši prom. Un tā
tagad jūs atnākat 18. gadā, 23. maijā un sakat, ziniet, mums vajag diasporas likumu. Mums ir aizbraukuši prom daudz cilvēku, nāk vēlēšanas, un mēs jau sen gribējām pateikt paldies visiem darba grupā iesaistītajiem, visām pusēm, juridiskajiem birojiem, un kam tik vēl ne, jo mēs zinājām, ka tā būs, un tagad, tikai tagad mēs šo likumu taisīsim. Tagad jums šie cilvēki ir vajadzīgi. Jūs esiet uztaisījuši pilotu projektu, kas vispār ir smieklīgi, pilotu projektu, kas saucās reemigrācijas plāns. Pirmo reizi ar šo reemigrācijas plānu es saskāros pirms trījiem gadiem pilsonības migrācijas lietu komisijā, ka Latkovskis vēl to vadīja. Un kad tika piešķirt 1,2 miljonu eiro, lai atgrieztu šos cilvēkus atpakaļ no ārzemēm uz Latviju. Un kad es prasīju atbildīgajām amatpersonām no tām ministrijām, sakiet, cik pa 1,2 miljoniem eiro jūs esiet atgriezuši atpakaļ šos cilvēkus, uzminiet, kāda bija atbilde. Seši. Kur viņi strādā pie mums ministrijā? Ļoti labi. Tagad šī budžetā, kas bija 17. Gadā, atkal tika iedot 1,2 miljonu eiro. Atkal pilotu projekts, atkal reemigrācijas plāns. Un tagad 85% no šiem 1,2 miljoniem eiro aizies ierēdniecības atbalstam. Ierēdniecības atbalstam. Cilvēkiem paliks tikai 15%. Un tā, ka te Atis Lejiņš no vienotības saka paldies juridiskajam birojam, paldies šitam, paldies puķu bodai, paldies tam. Ļoti jauki, bet manuprāt divkosīgi. Jūs gribat, lai atgriežās šeit uz Latvijā atpakaļ cilvēki? Jā, es arī gribu. Viņi jūs vēro katru dienu, viņi skatās internetā, viņi dzīvo internetā, viņi skatās, kā te jūs pa viņiem rūpējaties. Ko te jūs pa viņiem darīsiet? Ok, uz jums viņi tiešām skatās kā uz sliktajiem zēzēs, būsim godīgi. Mazliet ar cerīgu acu uz vienotību, bet jūs jau tagad flirtējat ar tiem aizbraukušajiem. Jūs jau neko neesat reāli darījuši. Jā, jūs esat ierēdniecību apstrādājuši. Jūs iet pumpējuši savu birokrātisko aparātu. Tagad Zanda Lukaševica, kura kandidēs šajā Saeimas vēlēšanās no vienotības saraksta, iet un piārējās ar šo te diasporas likumu, ka viņa kā ārlietu ministrijas sekretārs šo te, tagad viņa ir, tas ir viņas darbs. Nu, jums kauns nav, tas ir skaidrs. Bet tie ir dzīvi cilvēki. Dzīvi cilvēki ir aizbraukuši. Jūs taču savus pakaļus neesat pacēluši vispār augšā. Pa 18 gadiem. Es zinu to situāciju, kāda tur ir. Manuprāt, vislabāk no šeit zālē esošajiem. Es zinu tos cilvēkus. Un viņi skatās uz jums. Un ziniet ko? Ja man saka upenieks no vienotības, izdari kaut ko, tad es tev pateikšu, ko vajag izdarīt. Kāpēc, lai šeit cilvēki atgrieztos šeit? Kāpēc, lai viņi atgrieztos, kad jūs sakat, ka mums vajag bērniem šeit kaut kādā veidā, lai viņiem būtu pragmātiska dzīve? Atvainojies man, tagad, lai Rīgā, ja Rīgā, tu gribi, lai tev bērns iet bērndārzā, tad pirms tu vēl tā sievieti palik uz stāvoklī, viņai jau ir jāpierakstās rindā uz bērndārzu. Un tad, kad tas bērns būs jau tā kā, nu, pieaudzis, tad viņam būs, tā kā būs 14 gadi, viņš varēs būt pirmajā grupiņā. Tāda ir reālā situācija. Kāda, atvainojiet man, Rīgas domas vicemērs saņem nenormālākās dividendes 100 000 apmērā katru gadu no ātro kredītu firmām. Katrs trešais Latvijas iedzīvotājs ir parādā ātrajiem kredītiem. Cilvēki bēg no valsts, jo viņi nevar viņus atdot. Jūs šādā veidā nevienā vietā jūs neierobežojat, jūs zinat, no kurienes aug kājas tam visam. Jūs zinat to, un tā nav drošība. Tāpēc cilvēki brauc prom, nevis brauc atpakaļ. Jūsu uzdevums kā tautas kalpiem, kā tiem, kas ir deleģēti sabiedrības interesēs, pārstāvēt viņu interesi šeit, ir rūpēties par saviem iedzīvotājiem, nevis dzīt viņus prom. Un tad viņi skatās no attālumu un 1 miljardu katru gadu viņi ieskaita valsts budžetā. 1 miljardu. Tas jums ir vajadzīgs. 1 miljards noderēs. Nē, darīsim savādāk. Paņemsim, uzliksim nodokli virsū tam 1 miljardam. Jo viņi taču sūta naudu. Mums vajag viņus kaut kā kontrolēt. Vēl kaut kādā veidā piegriezt skābekli. Viņi taču atbalsta tos savus vecākus. Viņi atbalsta savus vecākus, kur ir palikuši šeit Latvijā. Pensionārs, kuriem nav 6000 eiro pensija. Kuriem ir 200 eiro pensija.
Viņi taču ir aizbraukuši, lai izdzīvotu. Tas ir īsts survival mode, izdzīvošanas spēja tā ir. Viņi nevar atļauties kā barču muldēt pa telefonu šobrīd. Tā ir tā attieksme, ko jūs darat, dodat kā signālu mūsu valsts iedzīvotājiem. Šis likums bija vajadzīgs jau pirms 10 gadiem. Sen par viņiem vajadzēja jau rūpēties šiem cilvēkiem. Ziniet, ja jūs nebūtu tik traģiski strādājuši visu šo laiku, es vispār nebūtu gājis uz Saeimu, es nebūtu kandidējis. Es arī būtu aizbraucis prom. Es, goda vārds, arī būtu aizbraucis prom. Šeit es strādāju tāpēc, lai šie cilvēki atgrieztos atpakaļ. Mums nav cilvēkiem, kas atbrauc uz šejien, ko piedāvāt. Šobrīd viņiem nav, kur piedāvāt, kur strādāt. Nav piedāvāt viņiem, kur bērnam iet bērndārzā. Viņiem nav nekādas drošības. Ja nav drošības, tad nedzimst arī bērni. Ja viņš aizbrauc uz Angliju, pieņemsim Brigmanim, visi mazbērni dzīvo Anglijā un neviens no viņiem nerunā latviski. Šobrīdējais valsts, nu, respektīvi ZZS, ir vadošā partija. Piemērs. Tas ir vienkārši piemērs. Es saprotu, ka varbūt tā ir normāla situācija, bet manuprāt, ka tā ir traģēdija. Ja mums cilvēki brauc projām un nebrauc atpakaļ, tāpēc, ka nav drošības, es esmu dzirdējis entos stāstus. Ko es šeit darīšu, viņi prasa. Ko es šeit darīšu? Es saku, atbrauc, un viņš pamēģina tos 3 mēnešus šeit padzīvot. Viņš brauc prom, viņš nevar atrast. Viņš pa 300-400 eiro var atrast to naudu. Vienīgais, kur viņš varētu iet armijā. Tur maksā. Ja NBS viņus paņem, tur ir baigi forši. Bet ne visi to grib. Respektīvi, ievārīts ir jau, nu, milzīgs problēmu katls. Kā viņi tagad sakārtot, ir jābūt valstiskai gribai. Jābūt tā, ka cilvēkam ir drošība par to, ka viņam būs darbs pēc mēneša, ka viņam būs alga, ka viņam būs ko ēst, ka viņš varēs pabarot savus bērnus un apģērt savus bērnus. Un es piedāvāju šajā brīdī nestrīdēties par politiskajiem spēkiem. Pagātne ir pagātne. Bet šobrīd ar valstisku pieeju skatīties uz šo visu, kontrolēt šo te reemigrācijas plānu 1,2 miljonu eiro izlietojumu, kur 85% ir paredzēti šiem te ierēģiem, jo tie cilvēki patiesībā nemaz nezina, ka pa viņiem kāds šeit tā kā, nu, vispār ir domā. Viņi nezina. Vienīgais, ko viņi zina, viņi ir redzējuši lidostā Rīga pie Raineru vārtiem ir reklāmas buklets no tiesības sarga. Par to, ja nu gadījumā tu nezini, kā īsti rīkoties, tad neatstāj sīkos mājās vienu pašu, tev viņi var atņemt. Un mēs esam runājuši citās debatēs par to, cik daudz bērni ir atņemt. Un to jās nāks Jūlijas Stepaņenkova šo tēmu, nu, turpinās. Jo cilvēki nav izglītot, viņi nezin to. Un tā ir vienīgā, bet tu sakiet, vai tas ir to naudas vērts? Tad cilvēki būtu priecīgi 1,2 miljonus atdot atkal ierēdniecībai, kur atkal ir kārtējies pilota projekts? Nu, netak. Bet katrā ziņā šī ir milzīga problēma. Un mums viņi ir jāatrisina. Tas ir mūsu uzdevums.